Re, viss ēters ir te! Ziemassvētku brīnumu gaida ik viens bērns, un jo īpaši tie bērni, kuriem nokļūšana īstā ģimenē ir vislielākais sapnis. Ģimeniskai videi pietuvinātu modeli trim kapseļu ielas bērnunam bērniem izdevies izveidot iestādes direktorei, nodrošinot dzīvi ārpus institūcijas sienām pašiem savā dzīvoklī. Graznot svētku eglīti un cept piparkūkas kopā ar bērniem devās Vita Anstrate. Marks, jums vajadzētu tagad šito. Markusam, Ksenijai un Dmitrijam šie ir pirmie Ziemassvētki ārpus valsts sociālās aprūpes centra Rīga filiāles kapseļu ielā. Dzīvoklī Bolderājā kopā ar darbiniecēm piesaistes personām bērni nodzīvojuši teju visu šo gadu. Lai gan psiholoģijas studenta Brenda šeit strādā vien dažus mēnešus, viņa atzīst, šī vieta tagad ir viņas otrās mājas. Mēs kopā pučojām eglīti, taisījām piparkūkas. Viss normālās bērnu ģimenes lietas, kas notiek Ziemassvētkos. Bet man ļoti patīk šī tā māju atmosfēra, kas šeit ir. Paņem zvaigznīti. Šis dzīvoklis bērniem no valsts sociālās aprūpes centriem ir vēl nebijis projekts Latvijā un uzskatāmi parāda, kāda ir deinstitucionalizācijas ideja. Šeit bērni paši cep piparkūkas, tās karina eglītē un pie sienām ir vien viņu pašu radīti mākslas darbi. Šāds te modelis ir bērniem arī tāds, kas vairāk veicina viņu attīstību un arī viņu labsajūtu. To var redzēt pēc viņiem tieši tā. Jā. Tāpat laikā šie bērni ir bez vecāku gādības, un mēs, protams, ļoti gribētu arī atrast bērniem uzņemošās ģimenes. Šogad, diemžēl, ar ģimeņu atrašanu sekmējies mazāk nekā iepriekš atzīs darbinieki. Covida seku, kara Ukrainā un tādējādi neziņas par nākotni un dzīves sadārdzināšanās dēļ, cilvēki nav gatavi spērt šo soli, lai uzņemtu bērnus. Labā ziņa, ka nākamgad plānot šādu vidi arī dzīvoklī, nodrošināt arī tiem bērniem, kas ir guloši. Domājam par vēl vienu dzīvokli. Ir iespēja tātad meklēt vēl dzīvokli, kas būtu arī vēl 3 vai 4 bērniem, kas jau būtu tādi palietīvās aprūpes bērni, kuri varētu dzīvot šādā, te līdzīgi šādā te pilsētu vidē iekļautā dzīvoklī. Arī bērniem, kas ir palatīvās aprūpes bērni, viņiem arī šāds pakalpojums būtu vislabāk piemērots, tieši ārpus lielas institūcijas, un ka tas varētu notikt tādā sabiedrībā iekļautā dzīvoklī. Viņš paņēma. Ai, viņš atmocināja. Tikmēr šajā dzīvoklī Markus jau apguvis, kā ieslēgt cepeškrāsni piparkūkā, kuras svētkos baudīt kopā ar tiem cilvēkiem, kas pat labam ir viņa ģimene. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.